Bez īpašiem sarežģījumiem visi Ventspils ielas 25. Iedzīvotāji Āgenskalnā ir atstājuši avārijas stāvoklī esošo ēku. Šodien atbildīgie dienesti veic ēkas konservācijas darbus un noslēdz jebkādu piekļuvi namam. Iedzīvotājiem uzdots līdz 30. jūnijam novēst ēkas bīstamību, taču nav skaidrs, kā to paveikt, jo dzīvokļu īpašnieki līdz šim nekad nav spējuši vienoties. Turpināja Kīnca. Spilgtā saule vairs neiespīd nevienā ēkas logā, tiem priekšā skaidru plāksnes. Lielākā daļa iedzīvotāju dzīvokļus atstājuši jau brīvdienās. 2 no 15 dzīvokļiem ilgstoši bija tukši. Lielākā daļa dzīvokļu bija privāti īpašumā, 3 pieder pašvaldībai. Nama apsaimnieko Rīgas nama pārvaldnieks. Mājā bija malkas apkura un augstais ūdens. Georgijs palicis viens no pēdējiem. Viņš izvāca sangu mierā bez stresa. Mājas stāvoklis zina, bet tas viņu neuztrauc, jo dzīvoklis viņam nepieder. Viņš to īrēja. Domo varīni? Māja ir avārijas stāvoklī. Visu var ciet, visu atslēdza, visus izlika. Razvaļojica, kaņešna. Jūk, protams, bet vēl turas. Nu, viņš atdiežaca. Daudz mantu? Daudz, ļoti daudz. Pašvaldības policijai spēks nav jāpielieto. Individuāli apmeklējām katru dzīvokli, lai skaidrotu situāciju, jo ēka ir jāevakuē un šobrīd tas arī notiek. Kopumā visi iedzīvotāji, kas šajā ēkā uzturējās, ir tā kā atraduši citu dzīvesvietu līdz šim brīdim, un tad šobrīd notiek ēkas konservācijas darbi. Šī māja ir klasisks piemērs tam, kas notiek, ja īpašnieki nespēja vienoties vai viņus neuztrauc ēkas tehniskais stāvoklis. Jautājums par avārijas stāvokli ir akūts jau ilgi, bet rīcība nav sekojusi. Konstatējot bīstamību, Rīgas domas pilsētas attīstības departamenta pārstāvji iedzīvotājiem lika ēku brīvprātīgi pamest līdz šodienai. Savukārt ēkas bīstamību jānovērš līdz 30. jūnijam. Kā tas izdosies, gan nav skaidrs, jo līdz šim īpašniekus nav izdevies sapulcēt. Kopības lēmumu, kas būtu vērsts uz to, lai ēkas labāk kaut ko darītu, mēs nesaņēmām. Kopumā no 15 dzīvokļiem tikai 5 ieradās uz kopsapulci, ko pirms aptuveni gadu mēs organizējām, un diemžēl nekāda lēmuma netika pieņemta, lai ēku saglabātu. Atgādināšu, ka īpašnieki var lemt par ēkas nojaukšanu, iekonservēšanu vai atjaunošanu, jebkurš lēmums nozīmē papildu izmaksas. Viens no dzīvokļiem šajā mājā, kurā nu dzīvot aizliegts, šobrīd par 15 000 tiek tirgots arī populārā sludinājuma lapā. Aiki Inskrišāns Leicis, Latvijas televīzija.